Tikmēr desmitiem tūkstošu pacientu gadā laikus netiek pie ārsta, jo kāds cits pacients neierodas uz iepriekš pieteiktu vizīti. Šādu neapmeklētu vizīšu skaits sasniedz pat 20%. Medicīnas iestādēm tie ir zaudējumi, pacientiem vēl garākas rindas pierakstam. Lai novērstu šādu situāciju, dažu slimnīcu darbinieki zvana un atgādina par vizīti, taču tas izmaksā dārgi, tāpēc tagad tiek domāts par robotu ieviešanu. Tēmatu turpina Iveta komisāra Gorodničnī no Zemgales reģionālās televīzijas. Labdien, šeit Maija, Rīgas pirmās slimnīcas virtuālais asistents. Vēlos atgādināt par pierakstu 8. februāris 2015. Pie zobārsta jau uz vizīti ierasties nevarēsiet, pēc skaņas signāla pasakiet vārdu nebūšu. Šis ir robots Rīgas pirmajā slimnīcā, kas veic pacientu apzinīšanu un sūta īziņas. Tas darbojas jau vairākus gadus un ļāvis samazināt neatnākušo pacientu skaitu līdz 3%. Robotizētajām sistēmām nav šis cilvēciskais faktors. Dara savu darbu 24/7 režīmā un arī tas apjoms. Robots var izsūtīt 8 līdz 10 īziņas sekundē. Nu, cilvēks nekad tādu apjomu nespēs izdarīt un ja pat mēs sarēķinam, ka nu, ja mums ir katru dienu tiek sniegti pakalpojumi aptuveni 1200-1500 cilvēkiem, tad lai fiziski paņemtu telefonu, atzvanītu, nu, kas rezultējās, ka to dara 9 cilvēki 8 stundu garumā, kas ir nu, tāds liels resurs. Neierašanās uz pieteiktām vizītēm ir zaudējumi medicīnas iestādēm, bet būtiskākā problēma – kāds cits pacients neizmanto iespēju saņemt palīdzību ātrāk. Ir apmēram 20 līdz 15% pierakstu, kuri reāli netiek apmeklēti. Teiksim, maksas pakalpojumi, vismaz mēs pēc statistika šobrīd redzam, ka viņi ir krietni labāk apmeklēti, acīm redzot cilvēki ir motivētāki viņus apmeklēt. Mūsu gadījumā tie ir 3 līdz 4%, bet es uzreiz gribētu teikt, ka tas procents noteikti būtu lielāks, ja mēs aktīvi neatgādinātu pacientiem par pierakstu. Neapmeklēto un nesniegto pakalpojumu skaits var sasniegt pat vairākus 10 000 vietu gadā. Tā piemēram Vidzemes slimnīcā tie aizvadītajā gadā ir bijuši 8 000, un tie ir būtiski finanšu zaudējumi. Bet ja mēs skatāmies tieši par tām vizītēm, tad kopā šo neatnākušo vizīšu tā kā summa varētu būt pār 50 000. Robotizēto sistēmu nepieciešamību kā nozīmīgu šī gada paveicamo uzdevumu apsver lielākā daļa medicīnas iestāžu. Turklāt šim pakalpojumam ir iespējams apgūt arī Eiropas atbalsta fondu naudu. Ja uz vizīti ieradīsieties, tad varat pārtraukt sarunu. Kamēr citi medicīnas centri vēl izvērtē iespējas, kas veicamas digitalizācijas virzienā, Rīgas pirmā slimnīca sola tuvāko nedēļu laikā darbībā palaist virtuālu asistentu māju, kas spēs ne tikai pieņemt vai atcelt vizīšu pieteikumu, bet atbildēt arī uz citiem aktuāliem jautājumiem. Iveta komisāra Gorodničija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.